Re, viss ēters ir te! Lībieši tic, ka putni rudenī neaizlido, bet pārlaiž ziemu gulēdami kādā slēpnī. Ik pavasari putni ar īpašu rituālu tiek modināti. Turklāt tradicionālajā lībiešu kalendārā tieši šis ir gada sākums. Šoreiz gan ne tikai gada, bet veselas dekādas sākums, jo ar nozīmīgas digitālās platformas atvēršanu lībieši svinīgi atklājuši arī ANO pirmiedzīvotāju valodu desmitgadi. Lībieši uzskata, ka mazie putni nes senču dvēseles un padomu, tāpēc dziedot putnu modināšanas dziesmu, kas viņus aicina atgriezties vislabākajā zemē pie traknākajām būtēm, labākajiem meža zvēriem, čaklākajām meitām un labākajiem puišiem, rituāli dalībnieki dzied pagriezušies tieši pret jūru. Tā doma ir šie ūdeņi visi jūras, upes, ūdeņi. Tās viss ir pārējais uz mītisko telpu, tās ir pārējais uz to tvēseļu telpu. Un jā, redzot, ka viņi dodās tur tajos ūdeņos, tu saproti, ka varbūt negluži konkrēti uz kādu zemi, bet uz šo fantastisko mītisko telpu, tvēseļu telpu. Domaspēkam un ugunī putnu modināšanas rituāla dalībnieki ziedoja dažādas lietas, sākot no sarkaniem diedziņiem līdz dzintara putekļiem. Tradīcija ir arī dekorēt pludmales smiltīs iespraustās egles. Diedziņi un dažādi kārumi, ko iekar eglītēs, ir tieši šis aicinājums putniem, lai parādītu, ko viņus gaida. Tā kā tāda signāla lampiņa, ja bākas, tās ir bākas, lai viņi varētu atrast ceļu pie tiem, kas viņus gaida, viņus novērtēs, viņus sapratīs. Savu jauno gadu lībieši turpināja ar digitālās platformas Livonian Tech atvēršanu. Tā šobrīd ir pašā sākuma posmā un saturs tiks papildināts sākot no vietu nosaukumiem līdz lībiešu valodas nodarbībām. To var izmantot ne tikai tāpēc, lai apgūtu lībiešu valodu, bet arī tie, kas prot lībiešu valodu kaut vai tāpat kā mēs izmantojam dažādas latviešu valodas Rīgas, kad mēs iekstam tezaurā, ja mēs gribam noskaidrot, kā tur kaut kāds vārds ir. Šis ir tieši tāds pats veids, ja mēs gribam zināt, kāds vārds izrunās vai kāda gramatika viņam ir. Lai palīdzētu lībiešu valodai, savu iniciatīvu izveidojusi arī Latvijas Nacionālā enciklopēdija, kas jau vairākus desmitu šķirkļu publicējuši lībiešu valodā. Lai uzsvērtu tās nozīmību, lībiešu valoda publicēta pirms angļu, vācu, krievu un franču valodām. Turklāt, lai parādītu mūsdienīgumu, tulkoti nevis seni, bet šodien lietojami vārdi. Tā nav valoda, kurā var runāt tikai par teiksim, sanām aizmirstām lietām, ka pavisam mūsdienīgas lietas var izpaust arī lībiešu valodā. Lībieši ir pārliecināti, ka 2032. Gadā ANO pirmiedzīvotāju valodu desmitgadē noslēdzoties, lībiešu valodas lietojums ikdienā būs redzams daudz plašāk, piemēram, ceļa norādēs vai lībiešu valodā izskanot arī dziesmu un deju svētkos. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 Pakalni.